Re, viss ēters ir te! Krīzes gadījumā gāzi primāri saņems mājasaimniecības uzņēmumiem. Valdība nav devusi garantijas, ka tie tiks nodrošināti ar šo energoresursu. Tāpēc daudzi uzņēmēji pārkārto ražošanas procesus, lai krīzes gadījumā darbība nebūtu jāpārtrauc. Kā uzņēmēji ādažos gatavojas apkurs sezonai? Stāsta Dāvis Freidenfelds. Šī ir pārtikas ražotne Ādažos. Tajā strādā vairāk nekā 60 cilvēki. Nesen atvērta jauna ražošanas līnija, dubultojot uzņēmumu kapacitāti. Uzņēmumā stāsta, ka septembrī beigsies gāzes fiksētā tarifa līgums. Jaunā cena būs 3,5 reizes lielāka nekā līdz šim. Tas, protams, būtiski atstāja iespaidu uz mūsu pašizmaksu, uz cenu produktu un uz mūsu konkurētspēju arī pasaules tirgos viennozīmīgi. Gāzes piegādātājs nav devis solījums, ka gāze vienmēr būs, bet pagaidām gan iespēja, ka gāzes nav pavisam, uzņēmumu vadību satrauc mazāk nekā tās augošā cena. Šajā konkrētajā uzņēmumā gāzes un elektrības rēķins katru mēnesi mēra 10 000 eiro. Lai rēķinu samazinātu, mēģinājumi ir vairāk. Šobrīd uzņēmums ir investējis ūdens recikulācijas sistēmas uzstādīšanā. Ir izstrādāts projekts arī, lai ieviestu sašķidrinātās gāzes sistēmu un vēl vēlāk varētu ieviest arī uz jumta stāvētu saules paneļi. Nu, mēs cenšamies tomēr darīt visu, lai mums varētu rūpnīcas svērt vaļā savā valstī un attīstīt savas valsts ekonomiku. Tās, protams, ir pietiekami lielas investīcijas un mēs arī ļoti ceram uz attiecīgiem iespējams atbalsta fondiem. Bet šajā uzņēmumā, kurā ražo gumijas flīzes, nav šādu iespēju. 10 tonnu smagajā aprīkojumā termisko eļļu sildā ar elektrību. Uzņēmumā ir bažas, ka vairs nebūs iespējams konkurēt ar poļiem. Jau tagad tiek domāts, vai daļēji uzņēmumu darbību pārcelt uz kādu citu valsti. Mēs ražojam šeit Ādažos, Latvijā. Tai pašā mirklī es jau neesmu izolēts, es konkurēju ar visiem citiem Eiropas ražotājiem Eiropas tirgu. Es šodien apskatījos elektrības cenu Polijā. Pret to cenu, kas ir šodien šeit Latvijā. Konkrēti, šodien starpība ir divas reizes. Viņi zina, ka no 1. janvāra viņiem būs būtisks pieaugums. Viņi to zina. Bet viņiem ir jau šobrīd sagatavota vesela rinda ar palīdzības mehānismiem. Pirms gada elektrības rēķins bija 8 000 eiro. Tagad tas ir divas reizes lielāks – 16 000 eiro. Arī saules paneļi nav risinājums. Mēs nespējam šeit uzlikt saules paneļus, jo sadales tīkls nevar šeit iepirkt. Te ir aizņemts jaudz. Pat ja mēs uzliktu, nu, tik sauli ir, mēs patērēsim. Tās investīcijas neatmaksājās mūsu gadījumā. Līdz šim gāze apsolīta tikai mājasaimniecībām un svarīgākajiem uzņēmumiem, saka Latvijas darba devēja konfederācijā. Steidzam būtu jāveido valsts strateģiskās rezerves, kuras vajadzības gadījumā varētu iegādāties arī uzņēmēji. Ja 30 gadus ir šis bijis kā tāds jautājums, par kuru nedomā, tad šobrīd šī situācija ir kardināli mainījusies. Un tieši tāpēc arī valsts pusē jānāk ar savu tādu pleca sajūtu, lai uzņēmējs nebūtu x stundā atstāts viens pats. Ja tu uzliec pārāk lielu elektrības cenu, kur tad tas uzņēmējs var to kompensātu izdarīt? Viņš var samazināt vai no algas, vai samazināt kaut kādu ražošanas apjomu, vai taupīt uz attīstības iespējām, kas atkal otrā solī samazina iespējas veidot jaunas darba vietas un palielināt algas. Ja. Uzņēmējs stāsta, ka augot energoresursu cenām paliek arvien grūtāk konkrēt Eiropas tirgu, jo dažās valstīs pieņemti dažādi nodokļu atvieglojumi, kādu Latvijā nav. Dāvids Frenefelds, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.